Ilgi gaidītais fināls ir klāt. Kristīne, Madara, Marijā! Kā sagatavoties šova pēdējam uznācienam? Bet točno tā neklaitas. Nav es pieteicos! Un pēdējais izaicinājums ieskatīties savām bailēm acīs. Es jūtos tāda f***ing liela mīzele vienkārši. Es nevaru, es tiešām nevaru. Un gaidītais brīdis, kura kļūs par uzvarētāju? Uzvarētāja ir... Piektās jubilejas sezonas lielais fināls ar Ērkšķiem uz 4. 9. vakarā, STV 1. Vairāk par projektu lasi 1188 LV. Skaties arī TET TV+.